Šīs otrdienas vakars neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam izvērtās negaidīti. Sākot no 6:00 vakarā ik pēc dažām minūtēm ienāca izsaukumi uz Origo apkārtni Rīgā pie 10 pusaudžiem. Tika konstatēts 10 pusaudžiem saindēšanas ar narkotiskām vielām. Diemžēl lielākā daļa no viņiem jau bija ļoti smagā kritiskā stāvoklī ar elpošanas traucējumiem. Un pats bēdīgākais, kad jaunākajiem pusaudzim bija tikai 13 gadi, un tā bija meitene. Bērnu slimnīcā smagā stāvoklī narkotiku pārdozēšanas dēļ šonedēļ nonāca 7. Tas ir pārāk daudz vienai nedēļai, norāda mediķi, uzsverot, ka kopš gada sākuma bērnu slimnīca glābusi dzīvību 29 pārdozējušiem pusaudžiem. Tas, kas vieno visus šos gadījumus, kas pa pēdējo nedēļu, kāpēc mēs arī sākām satraukties un cēlām tā kā nelielu trauksmi, ir tas, ka tie visi jaunieši tiek atrasti bezsamaņā ar nomāktu elpošanu, ar šaurām zīlītēm, tā kā jau tādā komas stāvoklī. Lai gan visi bija dzīvībai bīstamā stāvoklī ar līdzīgām pazīmēm, pašu pusaudžu stāsti par lietoto vielu veidiem atšķiras. Viena no versijām, ka bīstamo vielu jaunieši varētu būt smēķējuši. Potenciāli aizdomās turamai narkotikai ir ļoti šaurs, iedarbības lokus, kas nozīmē, ka viņi ļoti, ļoti viegli pārdozēt, un pārdozēšana ir ar faktiski letālām sekām. Cietušie ir gan zēni, gan meitenes vecuma grupā no 13 līdz 17 gadiem. Mediķi pieļauj, ka tirgu varētu būt ienākusi kāda jauna, bīstamāka narkotiska viela, neizslēdz, ka tā varētu būt marihuāna, kas sajaukta ar sintētiskajiem opioīdiem. Valsts policija šogad tādu Latvijā nav konstatējusi, tāpēc izvirza citu versiju par vielu, kas bērniem izraisījusi tik smagas sekas. Atsevišķos gadījumos, kad marihuāna ir sliktas kvalitātes, viņa ir bijusi apstrādāta, vai citiem vārdiem, sajaukta ar tās augto tautā zināmo spaisu, kas faktiski jau no 2012. Gada ir Latvijā. Ja? Tas it kā viņas tas zvaigžņu laiks ir beidzies, bet tāpatās katru gadu kaut kāds spaisa apjoms ir konstatējams valsti. Ārsti brīdina, šīs vielas, kas bērniem radījušas tik smagas sekas veselībai, arī izraisa spēcīgu atkarību. Viens no jauniešiem, kurš šonedēļ izglābts no drošas nāves, nākamajā dienā slimnīca atgriezies atkārtoti. NMPD stāsta, izsaukumu skaits pie bērniem, kas pārdozē, aizvadīto 5 gadu laikā ir dubultojies. Pērn tādi bija 195. Daļa no bērniem ir tie, ko saucam par sistēmas bērniem, bet ne visi. Šie nav tie bērni, kas saka, droši vien, ka no nelabēlīgām ģimenēm vai no asociālēm, tas ir no dažādām ģimenēm, no labi situētām, no labi audzinātām. Ja. Ārsti aicina runāt ar bērniem cik vien iespējams, jo pašlaik atkarību izraisošo vielu lietošanas pieaugums esot graujoši. Zando Zobalo, Olafs Peršovics un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.